Bet nu gan mēs turpinām par vasaru, par vasaras sporta veidu svārcelšanu, jo Arturs Plēsnieks no pasaules čempionāta Amerikā, Teksasā, ir pārvedis bronzas medaļu. Un šis cilvēks savukārt ir tas, kas viņam ir blakus, kuram viņš ir jādabūs kājām tad, kad Arturs saka, sāp nevaru, negribu, varbūt arī psiholoģiski jāmotavē. Mareks Osovskis, labvakar, Marek. Labvakar. Latvijas tam noteikti ar medaļu. Jā, paldies. Tur arī tavs roku darbiņš tajā medaļā galu galā. Jā, tur daudz darbu mums ir ielikts. Ne tikai roku darbs, arī tas kaut ko teica psiholoģiskais darbs, lai runātu un pierunātu un mierinātu. Mums ir jādara viss maksimums, lai tas sports parādītu to rezultātu un lai būtu tās medaļas un atkal tas prieks. Arturs pēc sacensībām teica tā, ka nu, nebija mērķis medaļa un nebija tā, ka mēs cīnījāmies ar putām uz lupām tikai, lai medaļu izcīnītu. Tu neredzēji tās putas tiešām mums nebija tāds tas, mērķis? Galvenais mērķis piepildīt dabūt summā 400, tāds sapnīts varbūt pārtam 400. Tās medaļas tiešām šoreiz nedalījām, jo ir ļoti stingra grupa. Nu, visi cīnās par, nu, par vietu, lai kļūtu uz olimpiādu, lai būtu tā kvalifikācija. Un tāda tik liela cerība nebija, bet mēs nostartējām ļoti stabili, smuki, skaisti, līdz ar to arī beigās summā sanās tā medaļa. Ļoti daudz riskēja, gāja uz lieliem riskiem un daudz pat dabūja. Tas saucamās, kā mēs saucam barankas, nulītas. Un līdz ar to trīs spēcīgi sportisti pat neiekļuva labāko sešiniekā. Es skritu izpārbinām pricārā šobrīd. Arturam ir tā lieta, ka viņš kopš junioru vecuma, mēs par to jau apnīgi gandrīz runāt, bet cilvēki daudz varbūt man nezina, kopš jauniešiem junioriem viņš sita visus Eiropā, arī pasaulē. Jā. Tagad pieaugušo konkurencē, tomēr ienākot bija pāris gadi tādi stagnējoši. Rezultāti izaugsmē. Viņš ir atgūst to pārliecību par sevi ar šo? Jo tas vienmēr cilvēkam ir savi resursi, līdz kuram viņš var iet. Un te arī, viņš teiksim, progresē, un tas visiem sportistiem iestājas tas moments, ka tas progress sāk bremzēties, apstāties. Bet lūk, tad ir 5 kilogramu klāt. Tad ir jāsāk cīnīties ar knifiņiem. Tad psiholoģija, ēšana, paradumi, režīmes, visā tādā sīkā. 23 gados precējies un jau bērns, vai viņš ir... Tas viņam ir devis kaut kādu pārliecību. Viņš ir malacis, to viņš šeiksim, ir tādu posmu arī pārlauz, ar to tie galā tas nav viegli, ir ģimeni un bērni, tikko bērns arī piedzim, tikai 2-3 nedēļas ir pagājuši. Tas ir grūts posms, lai tur, teiksim, psiholoģiski to sakārtotu, bet šajā gadījumā tas varbūt kaut kādā veidā ir nācis viņam par labu. Viņš tam tiek pāris. Kas ir mainījies sadalīt. Viņā? Uzvedības ziņā īpaši nē, bet nu, viņš malēc, viņš tie var nodalīt sports un ģimeni un tā, teiksim, ar to visu tik galā. Tas nav maz tik vienkārši, bet viņš to var, viņam sanāk. Klaus Umā 405 kg, masējot iztaustot, viņš var vairāk? Viņš ir gatavs šobrīd vairāk vēl. Viņš tikai to nezin, ja? Viņš zina, viņš to sapņo, viņš to daudz sapņo jau celt. Teiksim, ir tam gatavs, jā, pat vairāk. Celt krietni vairāk varētu būt, kad, nu, tie 182, 183, tas jau ir ņemams, un 230 grūžams, summa uz 410, viņš būtu gatavs. Mariks, jau devu skaidru uzdevumu, kas jāizdara līdz Rio? Kur, jo, kas, tur kur? Ir runāms, ir zināms tas standartiņš, kas ir jāizdara, kur jāpiestrādā, bet nu, pareizais virziens iet šobrīd ir pareizi, un tik jāturpina, jātur režīms, viss jāstrādā. Cik ilgi viņš guļ sacensību rītā? Ilgi mēs guļam, tā visa tā nedēļa pārsvarā aiziet miegā un režīma ēšanā un svara pareizi noturēšana. Šitā 105 kategorija arī viņam visu laiku ir, viņš ir nedaudz pāri, kāds 107-108, tas sākās stresiņš. Nu, plus vēl tagad aizbraukt aiz okeāniem, tur ir cits laiks, viss otrādi, bet izdevās ļoti labu svaru noturēt, gulēt pastuņam pa 9 stundām, vēl pusdienas laikā 1 stundu. Es domāju, parunāsim par kaut ko trauslāk. Jā, tavās rokās ir bijis Viktors Šerbatis, kā tu teici, savulaik 147 kg, tagad Arturs 108. Jā. Un vienlaiks šo vasaru tu strādāji kopā arī ar Lauru Ikaunietis. Dabēm bronzes pasaulē. Jā, tu ar tavām rociņām ir izskrējusi. Un Laurai tā zem 60 laikam tas svars. Jā, kā tu maziņa. To māki sadalīt? Nu, tā ir tā mūsu māksla, kas ir jāmācās. Jā, protams, tur ir tā liela atšķirība, tur ir tā vai ir ļoti smalciņa. Ir jāpiedomā, ir kādreiz ir bijis tādi momenti, sevišķi varbūt arī ar runa pa vieglatlētiku aizbrauc, atnāk, teiksim, Māris Urtāns vai kāds no šķemmetēm, tad es pastrādājos un atnāk tādu Lauru, nu jau meties virsu. Tad jāpiedomā, ka mierīgs, tā mierīgā. Ja mēs tā izgriežam to lielo laiku posmu starp Lauru un Arturu, tad principā sanāk, ka Arturs noteikti pirmajā reizē pateica, var višķi stiprāk, Marek. Tā, kadrīz ir bijis, tur davai, jāiziet, vajag vairāk. Nē, nu tas jau ir pieslīpies daudz gadi. Nepilns mēnesis ir palicis līdz gada balvē sportā, kur Laura Ikaunietis, nu, es nebaidos teikt, ka būs viena no galvenajām favorītēm uz
uzvaru kategorijā labākā sportista. Ar ko viņu Laura varbūt ir varbūt pārāk par pārējām? Nu, teiksim, tas pats sports veids septiņu cīņas, tāds ļoti smags un tas ir ļoti daudzpusējs un tur ir vajadzīgi ļoti, nu, tas ir smags treniņš un tur jāziedo viss tas iekšā, un tas nav viegli. Nu, visi sporta veidi nav viegli, bet tas ir viens no tādiem veidiem un tad tik tiešām tas viņas talants, kas viņai ir. Tādai smalkai meitenēs vienmēr uz viņas skatījies, domājies, nu, kur no šitās mazās slieks, tā viņas sauc pa mazās slieku, nu, kur, ko var nebūt tādā ārā, tādu ātrumu un tādu kad viņi spēku. Un... Kad viņi bija šeit studijā, viņi teica, ka viņas vīru, tu esot arī bišķiņ apmācījis, un tu pat esot viņu krustā godā. Jā, tas mans krustbērniņš. Viņš tagad ir, viņi ir drošās rokās ikdienā. Jā, mēs tur tandēmā tagad strādājam kā tāda viena ģimene, mums viss notiekās, arī šovakar viņi bija pie manas. Un vīrs Rolands stāvēja klāt, skatījās, kā jāstrādā, ko mums vajadzētu papildināt, kas viņam, kas man paliek. Nu, tā sadarbība ļoti laba šobrīd. Un arī treneris vēl nāku pastāst, un ar viņu visu izrunājam. Tur, nu, ļoti labi mēs sadarbojamies. Paldies, Mari, ka atnāci. Man ir tāda nojauta, ka nākamgad Rio būs citi, laikam, vietnieki. Jā, varētu tā būt. Nopietns pavērsiens tavā dzīvē. Jā, tad drusku kaut kas ir mainījies, jā, no sporta pārmeties uz tādu privāto lietu vairāk, bet nu, tāpat es palieku kopā ar sportistiem. Un, klāt, protams, gribēs, jā, nekad neatsaku viņiem, tas tev pie sirds man ir un paliks. Paldies, ko tu esi paveicis Latvijas sporta labā katrā ziņā. Es saprotu, ka šodien tev bija pēdējā diena, darba diena Latvijas Olimpiskajā vienībā. Tā kā. Paldies, ka atnāci un tiešām par tām daudziem medaļām. Galā Mareks ir strādājis ar daudziem čempioniem. Nav jāmūk, Marek. Mēs kopā paskatīsimies tagad nomināciju par labākiem Latvijas sportistiem un sportistēm. Un tā kā tiešām pirms nedēļas bija spēlmuņa nakts un mūsu raidījums tieši iemeslu dēļ nenotika, mēs domājam, nu, kuram gan vēl lai pajautā kā tiem, kas pirms nedēļas tās balvas saņēma.